Oh, varbūt man galva būs nogriezta, upmīs. Vat man, es uzlādēju. Es atradu video, varēju, ielic, viena sīvieta ilkuši, nu, pirms 4 dienām ilika. Viņš ir ūdens izturīgs, izrādās. Lādējās stundu. Manā gadījumā viņš lādējās 45 minūtes lādējās. Un strādā, nu, laikam praktiski, strādā 2 stundas strādā. Strādā 2 stundas. Tā. Te ir, šis ir pašmaktiem. 9 mm. 12 un 16 mm. Te ir 1 mm, 2 mm. Un no maināmais, no 3 līdz 7, jā. No 3 līdz 7, jā. Tas ir tā. Un šis body, laikam, tas ir body, jā. Tu body rakstīts ķermenim. Tas ir 3 mm un te ir body 5 mm. Tas ir šis ķermeni, laikam, viņš labāk slīd vai kā. Body rakstīts, jā. Nu tā. Ņemās te viegli nost, čik, te paraujās nost. Viņi rādīja viegli, bet kaut kādī man viegli nesanāk. Labi, neņemšu. Viņš tā viegli neņem jau. Iebācīšos. Nu. Ai, ka tā neņemās nos. Bišķi jāpasaļ uz augšu, visu. Iepravi uz augšu, visu. Tā, un atpakaļ te liekas tā. Ok. Ok, sveiks strādā, dziet. Ok. Tagad liekam 9 mm. Ok, tā laikam. Nu jā, un tāpēc man vajag atpakaļ. Un es laikam mats griezīšu. Tagad es mats griezīšu. Jo man tie mat biezi nāk siltais laiks un tomēr jāgriež mati. Es mēģināšu, redzēs, kas tur būs. Tā. Es tagad vēlāk to fonu. Ok. Ok. Redzēs, kā man tur būs. Tā, pasīsimies, kā man te 3 minūtes griežos, vai 3 minūtes filmējās, kur tu esi. Es domāju, ka es nugriezīšu. Tā, kreklīši man ir tāds visai. Es lai saku man spūgles pretī, lai es redzētu. Man ir kaut kāds ģemes. Man ir kaut kāds ģemes. Tā. Tēmas ģemes ir šausmīgs man ir. Izlūzošu un tā. Man jau neķiemējās tie matu vairāk jau. Savēlušies, neķiemējās. Tāpēc es griežu nost. Savēlušies, tam līdzīgi jau kāds man jau uz 2 mēneši jau. Es jau mēnesi griezu matus nost. Tā. Vispār kā jā, vispār jāgriežu. Pīnā nevisim tā. Tā. Mēģināsim Sony. Jā. Jā, es mācē tikai. Jā, piepīdās.
Kāpēc uzreiz nulī griezt? Un mirs. Ko es tur mocos? Tā. Tā. Un gribu piepildās. Okay. Kaut kas jātra veidojās. Nezinu. Pirmo reizi var kaut ko griež. Tā. Vajadzēju kāda nogriezt man, bet nu labi ir. Ja kāds es nogriezīšu, es nolīgi nogriezīšu, ko ja man nesanāks. Ok. Mati. Ok. Tu mani ir savēlušies. Viņi savēlušies ar tī. Tā. Likā man savēlušies kāda viena pinkas vienkārši. Vienkārši ārprāts. Man kauns vienkārši bija iet. Man filmēt nav kaut, bet iet pie frizera man bija kauns. Nē, aparāts labs ir. Viegls. Nevibrē. Tā. Vi, kas piedās?
Vien, nu. Super, tā. Nē, vajag, es jūtos baigi labi. Vinci, tev, ne, baterija lai beidzās, lai kuj latviem pat, bet... Viņi ir savēlušies, viņi savēlušies, es viņus izķēmēt nevar. Vienkārši vaks. Kas man tur ir, vai zinu, labi, bet pastīsimies, kas tur ir. Tā. OK. Tā. Tā, nu, protams, ka tas ir, protams, ka tagad viss tas ir, šitas viss kušķis, šausmīgais kušķis. Vai kaut ko tas savēlās, šis man, kas man tu, 9 milimetri, bet, nu, Gauzes. Super! Es būtu zinājis, ka var tik vienkārši. Ja nu te nesmu vistās te. Man tur ir izvēl pārāju. Nē.
Jā, aplausnes man ir. Tā. Tā. Es smagas 9 mm pēc tam. Блин, ровно на манал. Да. Я снимаю. Да. Давай, бишь, да. Подумать. А, да. Ой, да. Да, он спугуется, мазайс. Вот этот мазайс спугуется. Да. Разве тут? Просто здесь спугует. Тут капает, тут спугу. Как стас? Айзмукур. Стас все шосмень. Izstāsies šausmīgi. Es pagājušajā nulī griezīšu. Es pagājušajā, nu, varbūt es no rīta. Es būtu no rīta, nu griezīšu nulī. Es... Es būtu, nu, izmubazgāšu. Visāds te tāds... Tas viss, tas smāk, viss. Un beidz pēl. Tā, skie laiks ir. Iedomājieties. Tā, pa 12 minūtēm es nugriezu matus. Un to arī bēgšu. Bīdzi, šis labs saprāts. Ļoti labs saprāts. Ļoti labs saprāts. Nu, nu rīt varbūt es nugriezīšu zulīt. Es vēl tagad pieradīšu pie klik pāru, bet es gribu nugriezt nulīt, lai tam rīt nugriezīšu nulīt. Tagad, lai man maz matiņu, varbūt man patiks maz matiņu, un līdz rītam es, un līdz rītam normāls, ūdens strīks var mazgāt. Super. Nu, viss labi.